Re! Viss ēters ir te! Izdevniecība Neputns turpina lasītājiem atklāt vēl nezināmas mākslas vēstures līkločus. Izdota mākslas zinātnieces Kristiānas Ābeles monogrāfija par agri un traģiski no dzīves pašrocīgi aizgājušo gleznotāju Voldemāru Zeltiņu, kurš mākslas pasaulē aktīvi darbojās īsu laika sprīdi 19. un 20. Gadsimta mijā, un par kuru nebija saglabājušās izsmeļošas biogrāfiskas ziņas un dokumentālie materiāli. Lai pētītu viņa atstātās pēdas, to ir vajadzējis darīt tikpat kā ar palielināmo stiklu un rūpību pret katru detaļu, kas savukārt ir pretrunā viņa ekspresīvajai izteiksmei. Viņa māksla ir gandrīz pilnībā ainaviska, taču viņa gars un izteiksme ir ārkārtīgi ekspresīva. Viņš nonāk vēlēdamies savā ziņā iet tālāk par purvīti, ļoti tuvu tādam ļoti organiskam, spēcīgam ekspresionismam, un tas ir atspogļojis dažos viņa pazīstamākajos darbos. Te ir tās vēlās ainavas. Ļoti vienkārši motīvi, lielākoties uz nelieliem formātiem, ar spēcīgu, izteiksmīgu, arī abstrahējošu triepienu, pazīstamākā ainava, kas arī ir devusi pamatu viņa salīdzināšanai ar Van Gogu, ko viņš nevarēja iepazīt oriģinālos, labākajā gadījumā melnbaltās reprodukcijās. Fragments no grāmatas Vēsta. Gleznotāja Voldemāra Zeltiņa piemiņas izstādes apskatā 1910. Gadā Pāvils Gruzna, viens no viņa tuvākajiem draugiem un latviešu dekadences laikmeta galvenajiem hronistiem, salīdzināja redzēto ar brīvu roku izsvaidītām mirdzošām pērlēm, kas atstātas, lai lasa tās kopā citi, lai var varavīksnes virknēs, lai vieto sarežģītās mozaīkās. Viņš mirst 1909. Gadā, un viņa aktīvais darbības laiks tie ir apmēram 10 gadi. Kad viņš pēc dzīvu pašnāvībā, Zeltiņam ir tikai 30 gadu, Zeltiņš kļuva par tādu leģendu. Galvenā krātuva, kur apkopoti Voldemāra Zeltiņa darbi, ir Latvijas Nacionālais mākslas muzejs. Atsevišķi piemēri glabājas arī Tukuma un Saldus muzejos, kā arī privāta kolekcijās. Aneta Lesīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.